Классно. Kaj se balons mums lidinas? Pašām, pašām mājā. Ei, kas? Sira, slīd! Čau, čau visiem! Parādīšu manus šodienas pirkumus. Visa paciņa piena, iekšā 12. Maize. Toster maize. Sieru salātiem. Tādas maizītes maziņas četras. Cukurs. Krējums 3. 6 pudeles, 1 pudele 2 litri. Parastā ūdens. Minerāla ūdens arī 6. Ķefīra 4. Desa salātiem. Olas. Desa vārīta. Lasis, tāds 125 grami dillītēm. Parastais lasis. Milkšnite, piena batoniņi, 10 iekšā. Tāda desa. Nektarīni. Kafija pupiņu. Virtuves dvieļi. Te jau bija 3, vienu jau paņēma. Tādi batoniņi arī. Vārītās bietītes. Manna jau 5 minūtes, kura ir jāgatavo. Šādas 3. Nepamanīju un savādāku vienu. Kaķim 2 bundžiņas. Tā vistas fileja. Te ir cūgaļa. Un šodienas zeminītes. Viss. Tie ir visi pirkumi.